tā laikam bieži iet pāri dzelzceļam pēdējā laikā. Nē, bet nu viņš ir uzlabojis savu attieksmi. Viss uzlabojies, Grisando. Viss jūtīgais. Jūtīgs Grisando, jo. Laižam uz dīķis, uz to galu. Tev parādīšu, tur otrā galā ir mazais dīķītis, un tur neviens nepeldās, pat tad, kad ir 30 grādi. Jā, tur var bradāt, es bradāju, tur nav balotu, tur vienkārši viņš aizaudzis. Nu jā, bet zirgiem normāli. Stūrīties izbradāju, un tur baigi normāli. Tur negrimst kājas viņiem iekšā. Tur ir smildes apakšā. Nu, tā. Cita gaita uzreiz, vai ne? Šitās puses tur lejā, tur būtu reāli bišķiņi bailīgi, jo tur vienā vietē baigi stāv uz augšu. Vēl stāvāk nekā tā vieta, kur Kristīna nezin, kāpēc baigi baidījās. Viņa vienkārši baili no sniega. Šodien steķi ir augsts ārā, ir pa 16 grādu rādīja. Jā, es tāpēc arī saku tā, ka īstenībā nejūta rādīja te grādu 16 un pierakstīts, ka jūtams kā 18, bet tas bija, nu, vakariem 12. Man negrisi, grīša. Papakliņa neiesim, jā. Pārējais. Tā vecā ķotka, viņa ir 58 gadi. Viņa paņēma... Jā, nemaz. Nu jā, es arī tā padomāju īstenībā, ka tik baigi nav. Viņa paņēma tur, nu to zirgu, ko viņa paņēma, tas viņai jauns tāds diezgan tāds, nu kustīgs, reāli kustīgs zirgs, kuram patīk paliekšot un viss.
Un viņa to paņēma, nevis to, kur man iedeva. Mēs brīni, jo, jo nu, tās gribēja skriet, viņa bija jāper visu laiku. Uzkāpjam augšā un šļūcam uz dibeniem lejām, bet tās smiltīm, ne? Tur no malas tā lejā. Filmas pa Čapajam es redzēju. YouTube bija, tani, fū, Facebookā tur bija kā filmē. Nu, nu rāda, kā filmā to redz un kā īstenībā, kad filmē. Viņi vienkārši aizmugu, nu, kad filmē, vienkārši zaļš fons aizmugurē uzlikts, un viņi tur baigi. Un pēc tam rādīja filmā īstenībā baigais bezdibens aizmugurē vēl pīzi, kas bija. Bet, nu, interesanti, tā es nebija redzējis. Kā vienu, nu, salika blakus, zin kā blakus iet, tas ar to zaļo, un blakus, nu, kā filmā tieši iet vienu. Nu, vai nu mēs par to esam, vai nu mušas, ko? Mušu es neredzu. Viena meitene šitā nositās līdzam un šitā daugst augšā zirgu. Zirgs apmetās vākumu, kur es par virsu uzskatām. Ne, nu lejā jau citu štā. Lejā jau jūs atsevišķi ripotu visticamāk. Bet gar tām maliņām nekāpēc baigi bija sevišķi rikšotu nevisai labi. Tāpēc, ka liepas izskalo tādas āliņas. Nu, smiltīs. Nu, zirgām kāja tā šņaps iekrīt. Vispār par korītēm. Štēlī. Es neviena peldētāja. Nobody. Varbūt kāds ir noslēpies makšķernīgs. Veku trase augšā. Džeki izspūlējuši ar mocīšiem un veļukiem. Ā, šitie motocikli. Tūtās viņi rīkos gongs, kurš ātrāk mocis vai zirgs. Kurš pirmais paskries zem zara. Šitā. Es nolauzu zaru un sunīti tur skrēja priekšā, un visu laiku riebīgi grēs, ņem noteikti iemetu un trāpīju. Šis kā iekaucās zirgs uzreiz kā cita uz sāniem, tā es uz acīm biju. Ejam paisni, ne? Pat acīm. Nē? Nobiedēs meitenes. Labdien! Gribat pavizināties? Nāciem, mēs jūs pavizināsim. Nebija. Normāli izskatās uz zirga ar baltām viksēm. Vai ne? Iem griša tur. Griša atskatās uz tevi. Nu, pa labi, pa kreisi vai taisni.
visā. Vai tā. Ej, aha. Varbūt kriška. Viņam jau savas. Viņam jau visu savu ķipa trasi, jūs te regulāri iet laikā. Tur, pāri. Šūka. Tu esi tikai bez zirga. Bez zirga. Tu zirtiņas, viņš arī to pašu dara. Šis terora akts. Kurš grib peldēt? Ņem no sēdlus un peldā! Ko lūdzu? Nu? Tagad var moči. Vienalga ir tipisks sekotājs, pat tā, ka viņš iet pa priekšu, viņš visu laiku skatās atpakaļ, nu ko tas otrs zīgs dara?